Tikmēr ātrās medicīnas palīdzības darbinieki Rīgā strādās komfortablākos apstākļos. Un kā paši atzīst, tas nozīmē labumu arī pacientiem. Plašāk stāsta Dana Albrehta. Viens no neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta centriem, kura pāraudzībā ir 13 brigādes, kas izsaukumos dodas gan Rīgas pilsētā, gan pie Rīgā, ar Amerikas Savienoto Valstu finansiālu atbalstu ticis pie gluži jaunām telpām Grebenščiko ielā. Tamās ielā 125. Tās izveidotas atbilstoši 24 stundu režīmā dežūrējoša personāla darba specifikai un vajadzībām, paredzot arī atpūtas telpas. Komfortabalāki darba apstākļi nozīmē labumu arī pacientiem, atzīst ātrās palīdzības mediķi. Tad, ja mediķi ir atpūtušies, tad jau viņiem ir vieglāk palīdzēt slimniekiem. Tiesa atpūtas brīdis starp izsaukumiem mēdz būt ļoti īs. Nāk puziet augšā un uzreiz uz nākošais. Ilgākais, divas stundas tā. Tagad vietas pie virtuves galda maltīts ieturēšanai pietiks visiem, arī atpūtas gultas ir vajadzīgajā skaitā. Tāpat ir izbūvēta speciāla novietne operatīvā medicīniskā transporta novietošanai un mazgāšanai. To īpaši novērtē dienesta vadība. Tā ir tā saucamā tehniskā infrastruktūra, kuras praktiski mums nebija kopš pagājušā gada aprīļa, kad tika pārtraukts operatīvos medicīniskos transporta līdzekļus iznomāt. Mēs ieguvām savus transporta līdzekļus, bet infrastruktūras, diemžēl, mums ar infrastruktūru ļoti švaki. Ņemot vairāk kā ātrās palīdzības brigāžu lokalizācija ir pietuvināta pacientiem, kopumā valstī ir vairāk nekā 100, bet Rīgā 8 šādi neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas centri, no kuriem vēl vairākiem vajadzīga rekonstrukcija. Jūs zināt, cik grūti ir izbraukt pa mūsu pilnajām Rīgas ielām, un lai mēs nokļūtu pie pacienta 75% gadījumu 15 minūtēs, tā kā to mums paģēra ministra kabineta noteikumi, tad tā ir nepieciešama, šāda infrastruktūra ir nepieciešama. Līdz ar jauno telpu iekārtošanu ASV puses pasniedz arī ļoti vērtīgu dāvinājumu – aizsargmaskas, kas izmantojams dažādās katastrofās, piemēram, bīstam infekciju gadījumos, ķīmiskās avārijās. Lai arī cerot, ka neveidosies ārkārtas situācija, šis dāvinājums ir liels solis neatliekamā medicīniskā palīdzības dienesta aprīkojuma uzlabošanā. Dana Albrehta, Raits Vāters, LNT.